Kopš šā gada sākuma Līvānu novadā tiek īstenots Eiropas sociālā fonda projekts, kura laikā sociālās atstumtības riskam pakļautajiem bērniem un jauniešiem iekļauties sabiedrībā palīdz dažādu nozaru pedagogi. Sociālās atstumtības riska grupā ietilpst bērni, kas nāk no maznodrošinātām ģimenēm, kā arī bērni, kam ir mācīšanās problēmas vai uzvedības problēmas. Būtībā tie ir visi bērni un jaunieši, jo mūsdienās jebkura ģimene saskaras ar sociālo risku, vai tās būtu finansiālas grūtības vai cita veida problēmas. Projekta galvenais mērķis ir šiem jauniešiem nodrošināt atbilstošu tālāk izglītības mācību ceļu piedāvājumu, lai viņi spētu izvēlēties tālāk sev atbilstošu mācību programmu un tieši tas, kas viņus interesē. Un tātad šī projekta ietvaros jau no 2. Janvāra visās Līvānu novada 8 skolās strādā 27 pedagogi, konkrēti ir 8 sociālie pedagogi, tad ir 7 stājas uzlabošanas pulciņa pedagogi, 10 strādā pagarinātajās grupās, 1 darba prasmes māca un 1 ir C līmeņa klasē māca attīstošo mūziku bērniem. Visas aktivitātes paredzētas ne tikai, lai uzlabotu skolēnu mācību kvalitāti un palīdzētu izvēlēties atbilstošu tālāko izglītību, bet arī, lai bērnus atraisītu un palīdzētu risināt dažādas attiecību problēmas skolā vai ģimenē. Projekta laikā pedagogi dosies pieredzes apmaiņas braucienos, savukārt bērniem būs iespēja apmeklēt izstādes skola 2012 un skola 2013, profesionālās izglītības iestādes Rēzekdē, kā arī piedalīties vasaras nometnēs Rudzautu speciālajā internātskolā, kur varēs pilnveidot darbu un sadzīves prasmes. Viens no projektā iesaistītajiem pedagogiem ir Ilze Ancāne. Viņa strādā ar bērniem Līvānu 1. Vidusskolas Laimiņas sākumskolā, palīdzot viņiem atraisīties un risināt dažādas saskarsmes problēmas. Bērni ir kā tauriņi, katrs savādāks. Viens ir sevī vairāk ierāvies, cits ir košāks, citam gribas vairāk uz āru parādīt sevi. Un līdz ar to ir ļoti svarīgi, ka ir sadarbība arī ar klases audzinātājām, ar pagarinātās dienas grupas skolotājām un ar vecākiem. Mēs varam palīdzēt tiem bērniem brīvi lidot. Ilze Ancāne atzīst, ka šādi projekti ir ļoti nepieciešami, jo mūsdienās bērni saskaras ar dažāda veida stresu un problēmām, ar kurām bieži vien paši netiek galā. Turklāt daudzās ģimenēs vecāki neatvēl laiku bērnu uzklausīt, tādēļ skolēnam vajadzīgs atbalsts no kāda cita. Problēmas ir, ziniet, vislielākās nāk no ģimenes problēmas īstenībā, jo tagad ir daudz šitas ģimenes, ļoti daudz ir tādas ģimenes, kur vecāki ir ārzemēs pelna naudiņu, līdz ar to nepietiekoša uzmanība ir bērniem un ir ļoti jauki, ka ir, es domāju, skolā cilvēks, pie kā var atnākt parunāt. Projekts atbalsta pasākumu īstenošanu sociālās atstumtības riskam pakļautajiem bērniem un jauniešiem Līvānu novada skolās 100% ir finansēts no Eiropas sociālā fonda. Kopējās izmaksas ir 107.982 lati, kuros ietilpst arī mācību materiālu, inventāra un aprīkojuma iegāde. Projektā 2 gadu laikā paredzēts palīdzību sniegt 333 Līvānu novada bērniem un jauniešiem. Sandra Pēgļkane, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.